Re, viss ēters ir te! Arī zinātnes pasaulē šobrīd cenšas atbalstīt Ukrainas cīņu par savu valsti. Kā astronomi var traucēt Krievijai karā pret Ukrainu, uz Astronomijas institūta observatoriju devās noskaidrot Tīna Sidoroviča. Šorīt sociālajos tīklos pavīdēja arī Latvijas universitātes astronoma aicinājums solidarizēties ar ukraiņiem karā pret Krieviju. Vieni no pasaulē vadošajiem astronomiem strādā tepat Rīgas centrā. Tie, kas novēro kosmisko telpu, viņi skatās uz visiem. Ja? Bet, protams, kā dalās ar šiem rezultātiem, tas ir cits stāsts. Jēga no šiem mērījumiem ir tad, ka viņi savās no visā globālā tīkla un apstrādā. Astronomu darbs ir skatīties debesīs, vērot tās, pierakstīt un par redzēto dalīties ar citiem. Piemēram, astronomu mērījumi nodrošina to, ka mēs vienmēr varam zināt, kur atrodamies. Šo mērījumu precizitāti nodrošina tas, ka visā pasaulē ir pietiekami daudz šādu mērījumu staciju. Šai gadiem iet runa pārtraukt šīs konkrētā Krievijas navigācijas sistēmas mērījums ar mērķi, lai tos nevar izmantot šīs sistēmas verifikācijai. Lāzer mērījumi ir visprecīzākie mērījumi, kas nodrošina tādu sistēmu kā, piemēram, GPS precizitāti, kas sākotnēji bija paredzēta militāriem mērķiem. Katru reizi, kad mēs lietojam mobilo telefonu, mēs pēc būtības lietojam daudz miljārdu militāru sistēmu, kā saka, vajadzībām, lai atrast, piemēram, veikalu. Savukārt, Krievijai ir sava sistēma, kas saucās GLONASS, un tieši to apņemušies boikotēt astronomi. Ir 40 sistēmas visā pasaulē, un lai šie mērījumi būtu pēc iespējas precīzāki, jādarbojas ar visām, katrai savā planētas punktā. Ja kādas no valstīm ar mērījumiem nedalīsies, tās traucēs noteikt precīzu atrašanās vietu. Tīna Sidoroviča, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.